19. decembrī Daugavpils Universitātē Bērnu un jauniešu centra jaunība radošie kolektīvi sniedza atskaites koncertu, demonstrējot jaungada muzikālo uzvedumu Ziemassvētki Dubrovina parkā. Bērnu un jauniešu centrā jau daudzus gadus veiksmīgi darbojas mūzikas un deju studijas, lietišķā un teātra māksla. Bija skolas tēma, jo jaunais gads nāk arī uz skolā. Un kur tur piedalījās mūsu 11 deju kolektīvi? Vokālie ansambļi un akordeonistu ansamblis, un pasākuma režijā piedalījās arī studijas vārds audzēkņi. Tas bija tāds pusgada veikums, tradicionāls, nu jau kuro gadu pēc kārtas, vienīgais tas, ka šoreiz bija cita vieta. Mēs strādājam Daugavpils universitātē. Mūsu atskaites punkts ir parasti ir Ziemassvētku koncerti, izstādes un dažāda veida aktivitātes. Bērni un jaunieši uz skatuves dziedāja, dejoja un iejutās visdažādākajās lomās. Katrs centās parādīt skatītājam, kuru vidū bija gan ģimenes locekļi un atbalstītāji, visu, kas apgūts pusgada laikā, gandarīti bija visi. Pēc ziemas brīvlaika bērni gatavos jaunus priekšnesumus, kā mums pastāstīja Bērnu un jauniešu centra jaunība direktore Aina Jansone, jau tagad ir saplānots viss nākošais gads. Īpaši ir padomāts par Latvijas simtgades pasākumiem. Mūsu iestādē ir, teiksim tā, ļoti atbildīgi un nozīmīgi pasākumi ieplānoti, kas ir sadarbībā ar Valsts izglītības satura centru. Un tas vairāk varbūt skars no vienas puses skolu kolektīvus, jo mēs uzņēmāmies rīkot zēnu koru skati Latgales novada, pie mums atbrauks 10 zēnu kori. Mums ir tradicionāli, ko mēs rīkojam paši Latgales novada mūsdienu deju kolektīvu atlases skati. Būs tradicionāli mēs sadarbojamies ar fondu nāc līdzās un bērniem ar īpašām vajadzībām rīkojam šo pasākumu, kas saucās arī nāc līdzās. Un atbrauc pie mums visa Latgale un ir kaut kur ap 200 dalībniekiem. Nu un vislielākais pasākums 26. maijs. Latviju bērni danceveda, mēs uzņemsim 4500 dejotājus. Tā, ka nākošais gads Bērnu un jauniešu centrā būs ļoti ražens un pasākumiem bagāts. Iepazīties ar pulciņiem, ko piedāvā Bērnu un jauniešu centrs, jūs varat mājas lapā www.jaunība.lv. Pieteikties ļoti vienkārši, ir vienkārši uz jāuzraksta iesniegums. Gada iemaksa ir ļoti simboliska, 7,11 eiro un var piedalīties mūsu programmās. Lepni gaidīti ir visi.